Turpinām par Latvijas norisēm. Nodarbinātības valsts aģentūras prognoze liecina, ka šā gada sākumā bezdarba līmenis varētu nedaudz palielināties un sasniegt 9,5% līdz 9,6%. Iepriekš aģentūra pieļāva, ka bezdarba situācija šogad varētu nostabilizēties un bezdarbnieku skaits izteikti nesamazinātos. Bet mūsu nākamais materiāls būs no Rēzeknes, kur bezdarba ir 16,9% no ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem. Šis ir viens no augstākajiem rādītājiem Latvijā. Par problēmām un iespējām darba meklējumos Latgales reģionālā televīzija. Marina Truškova ikdienu cenšas apmeklēt zemnieku saimniecību Rudo kumeļu pauguri, kur meitene kopi zirgus un strādā par kumeļu sporta treneri. Brīvprātīgais darbs ir viena no iespējām, kā jaunietim vecumā no 18 līdz 24 gadiem gūt darba tirgū tik ļoti nepieciešamo praktisko pieredzi, kā arī ikmēneša stipendiju, kas šogad pieaugusi līdz 90 eiro. У нас Латвия это очень не развита. Mums Latvijā šī sfēra ir minimāli attīstīta, ir sarežģīti atrast darbu, kas būtu saistīts ar zirgiem, ar to kopšanu. Ja šāds darbs atrastos, ja es būtu nepieciešama tādā sfērā, es ar prieku to darītu. Es iepriekšējo gadu strādāju Lielbritānijā, pašlaik 3 mēnešus meklēju darbu. Brīvo vakanču skaits Rēzeknē šobrīd ir nedaudz sarucis. Ikdienā tiek piedāvātas no 30 līdz 50 vakancēm. Vislielākais pieprasījums ir tirdzniecības, ēdināšanas un transporta jomā. Jāmin, ka cilvēkiem ar augstāko izglītību ir iekārtoties grūtāk pēc specialitātes nekā cilvēkiem ar vidējo profesionālo izglītību. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc daudzi cilvēki ar augstāko izglītību nerod darba iespējas pilsētā. Iedzīvotāji darba meklējumos nereti nonāk strupceļā, ir izglītība, bet nav darba pieredzes, vai arī ir izglītība un pieredze jomā, kas Rēzeknē nav sevišķi pieprasīta. Parastu darbu, ja jūs gribat atrast tikai veikalu un viss. Es biju Lielbritānijā, pabeidzu magistratūru, pēc 5 gadiem es gribu atrast darbiņu šeit Latvijā, bet es grūti atrast un domāju, ja nebūs darbā, tad atkal uz citu valsti. Ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem Latgalē, kas ir palikuši bez darba, tā meklējumi joprojām ir sarežģīts un laikietilpīgs process. Iespējams, ka brīvprātīgo programma darbam nepieciešamo iemaņu attīstīšana nevalstiskajā sektorā palīdzēs jauniešiem apgūt profesiju, taču pašlaik izskatās, ka gājputnu, kas darba meklējumos dodas pāri robežām, šeit diemžēl vēl būs gana. Agnese Gusārova, Mihāls Riškovs, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.